Jaunā basketbola sezona basketbola klubam Ventspils aizritēs 20 gadu jubilejas zīmē, un par godu tam tiks organizēti dažādi pasākumi. Viens no tiem – Pagalma basketbola līga, kuras galvenais mērķis ir iesaistīt Ventspils bērnus un jauniešus sportiskās aktivitātēs. Mūsu pilsētā atšķirās to, ka mums ir brīnišķīgi pagalmi, un šajos brīnišķīgajos pagalmos ir brīnišķīgi basketbola laukumi. Un grēks viņus neizmantot. Mēs izdomājam, ka ir diezgan daudz cilvēciņu, kas spēlē basketbolu. Un ir diezgan daudz basketbola atbalstītāju Ventspilī, un mēs izdomājam uzorganizēt Pagalma basketbola līgu, kuru, cerams, organizēsim katru gadu augustu mēnesī, tādējādā audzējot to pasākumu. Bet priekš pirmās reizes pārventā, fantastiski, brīnos, kāpēc mazie brāļi Romi nav ieradušies, jo mūzika skanēja pietiekami skaļi viņam, tas ir svarīgi. Bet nu, es domāju, nākamgad viņi būs. Sportiskais pasākums vienlaicīgi notika vairākos pilsētas pagalmos. Kopumā tie bija četri. Sarkanmuižas Dambi ar basketbolistiem Mārtiņu Meijeru, kurš atkal atgriezies Ventspilī, Dāvi Lejas Meijeru un sezonas jauno spēlētāju Kristapu Kanbergu. Saules ielas pagalmā darbojās jau labi zināmie Aksels Vairogs, Edgars Štelmahers, kā arī jaunais spēlētājs Ārtis Ate. Bērzu ielas pagalmā ar bērniem sporto jau zināmie Māris Gulbis, Kristers Zeidaks, kā arī jaunpienācēji Trojas Bārnīs un Dāvis Čodars. Savukārt pārventā pie Ventspils 5. Vidusskolas, kur viesojās arī Kurzemes televīzija, piedalījās Arķoms Buķankovs, Andrejs Gražulis un Mairs Četmens. Četmena vārds ir zināms daudziem Ventspils basketbola karstākajiem atbalstītājiem. Viņš ir ieguvis slavu kā viens no visu laiku labākajiem viesspēlētājiem Latvijā. Pēc savas debijas Ventspils klubā 2002. Gadā viņš spēlējis tādos klubos kā Francijas Paortes, Maskavas Dinamo, kļūstot par Uleb kausa ieguvēju, Romas Lotomatika, Ļubercu Triumf, Stambulas, Besiktas Kola Turka, Izmiras Pinar Kasiaka un Kazaņas Uniks. Tagad Ventspilī ir vēl jaukāk. Esmu ievērojis daudzas jaunas lietas. Jau tad, kad šeit spēlēja pirms vairākajiem gadiem, bija jauki, bet tagad ir vēl labāk. Šobrīd no komandas par labāko draugu varu nosaukt Akselu Vairogu. Atceros laiku, kad viņš vēl bija mazs, vienmēr ir jautāja daudz ko un vēlējās no manas iemācīties lietas. Viņš šobrīd ir mans labākais draugs komandā. Man patiešām patīk šādi pasākumi. Esmu tādos piedalījies jau agrāk. Tas parāda bērniem, ka mums arī rūp, ar ko viņi nodarbojas. Ceru, ka viņi nāks arī atbalstīt mūsu spēlēs, jo mums būs vajadzīgs viss iespējamo fanu atbalsts. Domāju, šo sezonu mums ir laba komanda. Viņi strādā ļoti cītīgi, gan individuāli, gan kā komanda. Šogad paveiksim labas lietas. Šo sezonu sagaidu, ka komanda turpinās cītīgi strādāt un uzvarēs čempionātos, kurās piedalīsimies. Pagalma turnīri sākās jau pulksten 11. Ar iesildīšanos komandas Karsai meitiņu vadībā. Pēc tam basketbols un citas aktivitātes. Piedalīties varēja ik viens, nebija vecuma ierobežojuma un grozus gūva pat vismazākie spēlētāji, kam grozus pagaidām šķiet ļoti neaizsniedzams mērķis. Iemet arī kaut ko? 4 reizes. Un viņi taču ir garāk pa tevīm. Kā to izdarīji? Nezinu. Nāks uz spēlēm arī pēc tam? Jā. Nāks. Kurš no tiem trijiem tev vislabāk patīk? No kuriem trijiem? Nu, tie basketbolistiem. Tas garais, tas treneris, kas tagad ar tiem zaļiem botiem. Kāpēc tu atnāci šodien uz pasākumu? Man ļoti patīk spēlēt basketbolu, tāpēc. Un kā ir, kad ir izdevība spēlēt ar īstiem basketbola klubu puišiem? Ļoti forši, man patīk. Un ko tu šodien jau spēlēji? Varbūt pastāst, kā tev veicās? Nu tā, spēlēju jau. Labi, bet nu nevien neiemēt. Un tā var teikt būs spēlē. Nu varbūt, ka tad var iet pajautāt spēlētājiem, viņiem kā profesionāļiem, kas tev jādara, lai izdotos tā iemešana? Un tā jau es māku iemesienīgi, un kad tur cits spēlētājā grūtā, kur māk labāk spēlē, tāpēc. Seko līdz arī basketbola klubu panākumiem? Un kā jau kūreiz, ja viss citreiz iznāk, tā es seko. Ir kaut kāds spēlētājs, kas tev īpaši patīk, varbūt? Šodien viņš arī klāt ir tas Anglis. Četmens, jā? Jā, jā. Katrs dalībnieks saņēma arī piemiņas suvenīru, bet tie bērni un jaunieši, kuri piedalījās basketbola spēlēs, iegūs skolēnu abonentus uz BK Ventspils spēlēm jaunajā sezonā. Gīta Mārtiņsona, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.